Re! Viss ēters ir te! Nacionālais kultūras centrs nemateriālā kultūras mantojuma sarakstu veido kopš 2017. Gada, iekļaujot tajā mūsu tautas paražas, spēles, mutvārdu izpausmes formas, zināšanas un prasmes, kā arī ar tām saistītus priekšmetus un instrumentus. Iekļaušana sarakstā, manuprāt, viss svarīgākā ir pirmkārt pašai tradīcijas kopienai, kura saņem šo apliecinājumu, ka jā, šī tradīcija ir svarīga Latvijai. Tā ir nacionāla vērtība, un valsts līdz ar to arī apņemās tomēr par to rūpēties un veltīt varbūt nākotnē arī kādu finansējumu, bet pats galvenais ir tomēr šī redzamība, ka šī tradīcija kļūst redzama nacionālā līmenī. Šogad saraksts papildināts ar 6 jaunām vērtībām – gan atpazīstamas trautas tradīcijas, gan mazāk zināmas un vien atsevišķos Latvijas reģionos izplatītas paražas un amatu prasmes. Viens no saraksta jaunpienācējiem ir latviešu kāršspēle Zole. Kāršspēles iedalās divās kategorijās – veiksmes un prāta, un Zolīte ir šajā prāta kategorijā. Grūti pārliecināt, bet spēlētāji to zina. Tā ir savu veidu individuāla spēle, latvieši arī tādi individuālisti. Un līdz ar to tā Zolīte ir tāda, ka pārsvarā spēlē viens pret diviem. Nu, un tad tas ir tas azarts, kas latviešiem acīm redzam patīk. Par nemateriālā mantojuma vērtību atzīta arī etnogrāfisko cimdu adīšana. Domājot par cimdiem un veidojot šo pieteikumu, nācās satikt cilvēkus, kuri nu, vienkārši ada cimdus un dāvina. Ada cimdus, tāpēc, ka tā ir viņu dzīves sastāvdaļa un vispār nevar iedomāties sevi neadot. Katra cimdu uzadīšana ir kā maza pasaules radīšana, un katrs meistars jau vēlas nu, šo te savu pasauli radīt skaistu, interesantu. Nacionālā nemateriālās kultūras sarakstā iekļauts arī danču tradīcijas Rīgā, tradicionālie psalmu un bēru dziedinājumi Stirnienē, zemgales rakstaino brunču aušanas stellēs ar velkamo ierīci un puzuru darināšana Jelgavas pusē. Līga Gaigala un Oto Elts, Latvijas televīzija.